Viena pati, viena pati, jā, un tu dejo tā, kā nedejo neviena cita. Viena pati, pati, jā, un tu dejo tā, kā nedejo neviena cita. Viena pati, pati, jā, un tu dejo tā, kā nedejo neviena cita. Viena pati, pati, jā, un tu dejo tā, kā nedejo neviena cita. Jautājumu nav, šis ir patiesais radio. Jautājumu nav, šis ir patiesais radio. Paskaties, paskaties, no cukura nomazgāties tūlīt ies. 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 Viņš ir klāt. Viņš gatavo jums, ladies un džentelmeņi, Gustavs Tarzans. Ēterlogs ar pieredzi dzīvās vakariņas. Labdien, sveicināt! Šis ir patiesais radio ar patieso spēli Zini zem savējo. Redzēsiet, kā no cukura nomazgāsies kāds klausītājs un iegūs sev kā apģērbu ielūgumu uz visām trim pozitīvus dienām. Wow. Jā, 6-7-3-3-9-9-3-3 ir tauriņu numurs, lai sazvanītu Radio SVH studiju Nordijā pozitīvās vakariņas un uzklausītu, kā Martas Asinis, šajā gadījumā Filips Reinis un Aigars jūs eksaminēs. Protams, ka visi jautājumi par un ap salacgrīvu, jo jāzina ir tā vieta, uz kurien brauksim festivālēt. Aiziet, spēlējam! Ja labi pameklēt, tad šeit var atrast pa zeltu, dimantus un arī naftu. Runā, ka sensenos laikos šeienas upēs laši esot paši uz pannas lekuši un rudzu vārpas pašas kukulīčos malušās. Tam ir grūti noticēt, bet esot arī kaņons un pat neliels tuksnesītis. Raugi, tas viss esot sastopams Latvijā. Zini zemi savējo. Tā ir ēterspēle tev, klausītāji, par Latviju kā tādu, no ģeogrāfijas līdz vēsturai, no sadzīves līdz teorijai. Halo, labvakar! Labvakar! Ar ko tas gods? Ar Alisi. Alisi iepazīsties ar Filipu. Viņš ir nedaudz low-fi, bet low-fi. Tas nekās. Bet spēli varam uzspēlēt. Tu esi pirmais spēlētājs, saņem pirmo jautājumu, Filipu, lūdzu. Tā, jautājums skan tā. Kura ir jaunākā Salacgrīvas baznīca? O, tur ir vairākas. Jā, tātad pirmais variants – Svētā Marijas Goretī katoļu baznīca. Otrais variants – Lielsalacas Luterāņu baznīca. Un trešais variants – Svētā Arsēnija pareizticīgo baznīca. Kāds bija trešais variants? Svētā Arsēnija pareizticīgo baznīca. Es domāju, ka pareizi atbild būs pirmais variants. Svētās Marijas Goretī katoļu baznīca ir pareizais. Tā ir tā skaistā baznīca pa labo roku iebraucot Salacgrīvas pilsētā. Apsveicu.
Jā, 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 ejam tālāk. Nu, Filips saglabājas pie mikrofona, kamēr viena Alīs pareizi atbild. Nā, ok, otrais jautājums. Tātad, cik augstu virs jūras līmeņa paceļas vēsturiskā Salacgrīvas bāka? Oi, viņi ir vēsturiskā tamdēļ, ka viņi vairs nav aktīva bāka. Viņi ir labajā Salacas pusē un bākas funkcijas jau 30 gadus pilda cita bāka, bet šī ir tā vēsturiskā. Pirmais variants 8,4 metri, otrais variants 10 metri, trešais variants 12,1 metrs. Alīs? Nu, būs droši vien 12,1 metri. Jā, kāda! Jā, pareizi. Kas pa intuīciju, kolosāli! Tās nevar būt zināšanas, Alīs, es neticu, tu neesi gājis jūrskolā, es zinu. Nu, okei, okay, trešais jautājums, es uzmanīgi, tev vismaz divi vēl klausītāji elpo paklausīju šobrīd. Tā, trešais jautājums, kā sauc vietu Salacgrīvas novada piekrastē, kur atrodas unikālā vedzemju klintis? Unikālās vedzemju klintis. Jā, ir tāda skaista vieta pie jūrā, jā. Tā, pirmais variants, kūtkāju raks, otrais variants, čurmraks. Un trešais variants – Liepupe. Varētu atkārtot pirmo variantu? Pirmais variants – kūtkāju raks. Kūtkājas, tas forši nosaukums ragam. Tagad nesteidziet. Tā, vēlreiz visus nosaukt variantus? Jā, vēlreiz visus variantus. Pirmais variants – kūtkāju raks. Otrais variants – čurmraks. Trešais variants – Liepupe. Tev labi ietālis līdz šim brīdim. Ļoti labi iet mēs par tevi īstenībā, jā. Bet atceries, ka tu esi pirmais spēlētājs. Vēl diviem ir iespēja pēc tevis, ja nu gadījumā kas. Nu, man liekas, ka vajadzētu būt tam čurmragam. Nu, pagad tev liekas vai tev ir, ja liekas, mēs taču zinām, kas notiek pēc tam, ja liekas. Ā, nu jā, tad droši vien, kā tur bija pārējā variants? Nu, pagaid, nu kur tad tu aizskrēji zaķēni tagad? Nu, nu jā, man liekas, tad tā ir pareizi. Pagad mēs tev jautājam, vai tu mums jautā, vai tev liekas, vai tu saki konkrētu pareizu atbildi? Es saku konkrētu, nu, protams. Kur tā ir? Nu, tas čurmraks. Čurmraks ir pareizā atbilde. Draugi, jo esot festivālā nevar visu laiku būt teltī vai pie skatuves, vai aizbraukt, jā, tieši tā, līdz prieks par tavu prieku, vai aizbraukt kultūra ceļojumā uz Čurmragu, apskrīties vedzemju klintis, vai aizlaikt līdz vēsturiskajiem. Es tikko biju pa Salacu laivot. Vā, nu tad tu zini, tur ir vispār atsegumi viens pēc otra. Lūdzu, Alis, nenoliec klausuli. Lūk, šādi ir jāspēlē spēle Zini zem savā, jo tu dar izskaidrošu, kā tiks pēc savu ielūgumu. Mēs savukārt ar Martu Sasinīm vēl nedaudz uzkavēsimies, varam atvilkt elpi, jo kamēr sazinamies ar Alisi, kamēr uzskaņojam un atskaņojam ģitāras un iespējams ejam cauri vēl kādam maksāt nespējas procesam, paklausamies arī šos. Viņi arī starp citu festivālā un tieši uz Nordeā skatos būs sastopam ar visu orķestri. Dzeus Vilks no Maupils. Salā jūra Daugavija, vēl zālīte nesasal, tēvar māti pierunāju, vēl meitīņu nevarēj. Salā jūra Daugavija, vēl zālīte nesasal, tēvar māti pierunāju, vēl meitīņu nevarēj. Abelīte dievu lūdza, lai vad meitu šoruden, visi zari nolīkuši cīpariņu žāvējot. Abelīte dievu lūdza, lai vad meitu šoruden, visi zari nolīkuši cīpariņu žāvējot. Sīku zvaigžņu saskaitīt, nevarēju sadomāti, ko meitiņai pastāstīt. Nevarēju tumšu nakti, sīku zvaigžņu saskaitīt, nevarēju sadomāti, ko meitiņai pastāstīt. Daugaviņa vēl
zālīte nesasala. Tēva ar māti pierunāju, vēl meitiņu nevarēja. Salā jūra daugā viņa vēl zālīte nesasala. Tēva ar māti pierunāju, vēl meitiņu nevarēja. Nevarēju tumšu nakti sīku zvaigžu saskaitīt. Nevarēju sādomāti, ko meitiņai pastāstīt. Nevarēju tumšu nakti sīku zvaigžu saskaitīt. Nevarēju sādomāti, ko meitiņai pastāstīt. No 13. jūnija klausies Radio SVH futbola ziņas. Katru darba dienu 14.30 rezultāti, spēļu analīze un interesanti fakti kopā ar Anatoliju Kreipānu. Futbola ziņas piedāvā Hepalong. Hepalong ātrā tīra organismu, uzlabo gremošanu. Hepalong aizsargā aknas. Jau sen vēlies iekārtot vidi ap sevi tā, lai varētu droši apgalvot, ka dzīvo skaisti? Mājadars.lv piedāvā košas un radošas interjera idejas, noderīgus padomus gan remontām, gan ikdienai, kā arī praktiskus ieteikumus dārza labiekārtošanai. Ienāc Mājadars.lv un dzīvo skaisti! Jau šomēnes pozitīvs festivālā Bastille, Ellie Goulding, Elbow, Kraftwerk, The Cooks un daudzi citi. Piedāvā La Telekom, aicina Nordea un Tuborg Music. Atbalsta Red Bull ādažu čipsi. Biļetes Nordea bankomātos, biļešu servisa kasēs un internetā. Tiekamies pozitīvs festivālā! Sestdien, 5. jūlija, vakarā Ventspilī, Reņķedārzā, Latvijas šlāgeraptojas gada fināla koncerts. Trīs daļās. Vismīļākās dziesmas, vispopulārākie izpildītāji, īpašais viesis, maestro Raimonds Pauls. Biļetes, biļešu servisa kasēs un atcerieties, dziesmu sirdī rodi Ventspilī. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Sveiciens vēlreiz Alisē no visas grupas Marta Sasinis. Un, jā, apsveicam. Es zinu, kur grupa Alis skatīsies festivālā īstenībā. Ko jūs paši esat atķeksējuši savā festivāla apmeklējuma blociņā? Marta Sasinis tieši dalībnieku, lūk, Filips. Kraftwerk gribētu. Jā, nu tu esi ar sintezātoru cilvēks, protams. Jā, ko tu? Šogad īstenībā es neesmu paskatījies, es zinu, ka pagājuši, kad man sanāca spēlēt vairākas reizes, un sanāca tieši tajās mirkļos spēlēt, kad bija kāds, kur es gribēju redzēt. Vai. Jā, bet nē, nu šogad jāpaskatās, es īsti neesmu uzmēt tāds, kas spēlēs. Labi, tad es to neko neieteikšu, Reini? Nē, kā reiz tu varētu ieteikt? Man nav ideja. kolosā, egoisti. Low-fi. Low-fi. Pilnībā. Klau, bet šis žandrs, ko jūs pārstāvat, kā dance, indie dance. Šis ir, nu, kā lai pasaka, es negribētu teikt, ka populārs, bet viņš ir izplatīts tieši tā maniere. Nu tā, sociāli, bet tā rāmi arī pietiekami. Bet es pieņemu, ja jums būtu jāraksturo, kā jūs skanat uz lielās skatuves, kā tas būtu ar vārdiem? Lieliski. Es domāju, ka ļoti lieliski. Ar vārdiem? Jo skan ļoti labi. Ne maziski, bet lieliski. Es vienkārši domāju, ir sintezātors. Ir varētu teikt, diezgan taisnīgs jaudīgi, bītiņš. Iet. Jaudīgi, gurni masīvi, jā. Gurni kustā. Varbūt mums nav tas Dienvidu amerikāņu tas kustības, bet mums ir tas taisnais bītu kustības. Gribas stompot. Gribas dejot, kustēties pašiem. Kustināt citus. Varētu teikt, ka mēs mazlietiņi arī uzliekam uz to, ka tā skaņa ir skaļāka, kas tev liek justies tā, ka tu gribi dejot, jo, nu, ar to skaņu paņem mazliet. Ja pieļauj aparāts. Jā.
Ja nepieļauj, tad ir švaki. Nu, ņemot vērā, ka jūs ne visur spēlējat. Bet tad jābūt lieliskām dziesmām. Tad jo, paņem ar mazu aparatu. Nu, latviešu indīdēns, viņš jau īstenībā radās, man liekas, tieši ar Marts Asiņas 4. Albumu. Jā. Ja man žanrs. Būtu, ja man būtu pašapziņas mērītājs, es domāju, ka Reinim šeit sarkanajos iet iekšā visu laiku. Bet tā ir ļoti laba pazīme grupā īstenībā. Reinis, mēs vēl pagaidām pie zaļā esam. Jā, pie grupas radītājs ir kaut kur pie lo-fi radītāja, pašapziņas radītājos. Bet lūdzu, ņemiet vēl tādus cilvēkus grupā. Reini, cik ilgi es grupā? Nē. Gadu. Nu, redz. Mairāk pagājušajā. Pusotru gadu. Mums pirmais koncerts bija pagājušajā gadā. Filips jau klusē, viņš jau grib būt rādījā. Pagājušajā gadā. Viņš jau mums teica. Es gribu skanēt. Kad tas bija? Pagājušajā gadā, 31. vai 31. janvārī. Kurš to var atcerēties? Gadus jau neskaita grupā vairāk. Tu esi vai ne? Es labi. Klausāmies dziesmu, jo vēl Marta Sasinīm ir divas ķešā. Divas dziesmas būs. Jā, kas ir nākamā? Skaistākās meitenes. Kas tur, Filip, ir tā meidenē? Tad kaut kāda mīlestības tēma tur vijās cauri. Ir, vijās. Mēs, ok. Tā, tev, nu, likās, jā, mēs jau nospēlējām. Nenospēlējām. Galvenais, lai koncertā Reina tā negadā. Ok. Tā. Tā. Grāmatu plauktā, zirnekļa tīkli, uz palodzes mušas, līpies trokstu tušas, skaistas acis, tik skaistas acis, šķībi skatās, ak, Dievs, es tevi mīlu, mīlu par brīvu, raugās, zobus praugās, ar tevi kopā dzīvē viss ir jaukāks, nāk un sakārto šo nekārtību, izšīs zemēles, galvādējo dēles, skaistākās meitenes strādā bāros, skaistākās meitenes. Skaistākās meitenes strādā bāros, skaistākās meitenes strādā bāros, krāsainu veju un maizi ar vīnu, lietotas drēbes kaķis, kuru mīlu, uzdāvinu rozi, iestādītu parkā, nenotika plānotais mēnesis martā, pūkainu dzēnieka šauli ap kaklu, tukšas rokas bez baudas, netīru jaku gaitu slidenu, un vēl slidenāks prāts, un ceļā skrīt smējās. Bāns, skaistākās meitenes strādā bāros, skaistākās meitenes. Skaistākās meitenes strādā bāros, skaistākās meitenes strādā bāros. Pozitīvās vakariņas. Jā, draugi, nu paldies, ka šovakar atskrējāt. Vēl viena dziesma noteikti solam no Marta Sasinīm, un man jāsaka tā, ja līdz jūlijam nekur nepaspēsiet, noteikti jūlijā 19. sestdienā uz I Love You skatuves pulkstens 10. vakarā. Ļoti labs laiks īstenībā festivālā pārbaudīt izturību otrās dienas vakar. Pietiks spēka vai ne? Noskarīties, un tur Marta Sasins arī dzene redzēsiet. Marta Sasins ir apsolījušās iesūtīt arī jauno dziesmu, un tā būs no 6. albuma, ja? Jā. Kolosāli. Un līdz jūlijam, vai kaut kur pieturvietas uz skatuvēm ir ieplānotas?
būs 11. jūlijā. Nākam piekdien. Jā. Kur? 333 trase robežos. Zināma vieta, jā. Tur, tur, būs, tur būs tāds pasākums, tur, kā man teica, ekstrēmēs sporta veidi, nu, BMX, dēļiem kaut kas, skateboardiem, uz to pusi. Skaidra lieta, nu un... Ar to, ko bērnībā kādreiz nodarbojamies. Bērnība būs pēc tam vēl. Jā, bet tad mēs vakarā noslēgsim festivālā Rupmaize. Ej, smiltenē. Pēc, kā saka, pēc mazlietiņu drūmām, noskaņām, nu kā tur spēlēs tāda vairāk smaga mūzika. Kāpēc tur esi drūmas noskaņas? Nevis tā, ka drūmas noskaņas tādā ziņā, bet smaga mūzika, nu viņi tomēr tur, tur nedajos, nekustinās. Kā, gums. Kāpēc? Nē, nu var labi. Es redzēju, ka uzrāju valci arī pie metāla tā tikai. Tad, tad ir labi. Bet tā, jā, mēs tur noslēgsim. Svītrojam šo no protokola. Labi. Un tad mēs okay. to noslēgsim tur vakaru. Noslēgsim vakaru smiltenē. Smiltenieši būs atslēguši vakaru mierīgi un atbrauks Martasins un noslēgsim viņiem viņu pavisam mierīgi. Kolosāli vienā dienā divi koncerti jūs plēšat tā kā eolika labākajos gados. Lai, man liekas arī viens no labiem tādiem pasākumiem bija, mēs taisījām mini tūri par Rīgu. Mēs spēlējām toreiz 10. Vakarā mēs spēlējām I Love You bārā un vienos naktī mēs spēlējām nakts patvērsmē. Paši tā kā savas vainas dēļ vai vai brīvā? Nakts patvērsmē saucās uz to uz tajā brīdī tā sauca Kaņepes centru, Kaņepes kultūras centru. Es atkal pieļauju, varbūt, ka tās low-fi pieejas arī pret likumdošanu, kā reizi nogādāt kaut kur drošākā vietā. Kolosāli divi koncerti nākam piekdien, bet lielais un smagnējais koncerts, jā, šajā gadījumā skaņas ziņā, es domāju, uz labas aparatūras, jā. Tiešām lielā festivālā uz I Love You skatuvus, pozitīvus festivālā otrajā dienā, 10. Vakarā. Paldies, draugi, un uz noslēgumu dziesma! Sniegavīri. O, dziesma Sniegavīri. Tā tad klasika. Pasaut to mikrofonu, bišu augstākšai tumbiņai. Reini, tu savukārt nolaid pie ģitārijas, lai mēs dzirdam visu, ja? Dāmas un kungi, Mārta Sasins uz atvadām uzvēlas jums Sniegavīru. Tā. Visi tevī samīlējušies Visi tevī, visi tevī, visi tevī samīlējušies Mēs esam brīvi Mēs sniega vīri Visi tevī, visi tevī, visi tevī samīlējušies Visi tevī, visi tevī, visi tevī samīlējušies Mēs esam brīvi Mēs sniega vīri saindējušies Visi tevī, visi tevī, visi tevī saindējušies Mēs esam brīvi Mēs sniega vīri Visi tevī, tevī saindējušies Visi tevī, visi tevī, visi tevī saindējušies
esam brīvi. Mēs sniega vīri. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Nordea pozitīvajās vakariņās šovakar vēl joprojām ir kāds deserts atlicis. Un tas tieši tā arī ir saukts. Nordea deserts un tur par kādu grupu bišķi dziļāk. Un konkrētāk, kas uzstāsies uz Nordea skatuves, veselu skatuvu. Un tur starp citu kaut kā šovakar salicies ir tā, ka sintī pop tēma arī paturpināsim, jo... Desertā zem mikroskopa lielā pasprokuse ir amerikāņu grupa Future Islands. Un Future Islands SVH pēdējo mēnešu laikā jūs es labāk zināsiet pēc šīs te dziesmiņas. Jā, pēc šī te sintezātoriņa. Seasons waiting on you. Un pēc tam nedaudz skrupulozāk, dziļāk par viņiem. Kā nekā viņi pie Jimmy Kimmela ir paviesojušies lielajā televizorā ASV. Arī pie Letterman kungu. Tās ir tādas lielas lietas. Tas nav simtajā pantā tikt iztirzātam.